Bethnal Green ir rajons Londonas austrumos, kuru iecienījušas popkultūras zvaigznes. Te dzīvo aktrise Siena Millere, mūziķi Jarvis Cockers no grupas Pulp un Alex Turners no Arctic Monkeys, kā arī dziedātāja Kate Nash. Radošās bohēmas atmosfērā itin iederīgi ir arī mākslinieku galerija Five Years, kurā ļauts izstādīties tikai apvienības biedriem. Tajā laikā, kad mani uzņēma novembrī pagājušajā gadā, bija trīs cilvēki bija nominēti tajā pašā laikā. So, trīs biedri nominēja katrs viens cilvēku. Un tad ir pieteikšanās process, bija jāuzrakst par sevi. Un, man bija saistība jau ar mākslinieku vadīt centri Kanādā, kad es dzīvoju Monreālā. Šeit Londonā man bija saistība ar vienām darbnīcām, kur es vadīju biedrus. Es biju membership coordinator. Un, es nebiju tajā laikā, pagājušajā gadā, es nebiju iesaistīta ar nevienu organizāciju, un tagad man nominēja, tad es ļoti, tad man pieņēma, es ļoti labi, es biju ļoti laimīga to. Jo viņi ir ļoti, ļoti super mākslinieki. Tas ir tāds paradox, tā it kā tāda necila vieta, bet tomēr, lai šeit varētu kaut ko darīt, tev jāaiziet diezgan. Jā. Jā, lietas neizskatās vienmēr, kā viņas ir. Ilga Leimanis dzimusi Monreālā, Kanādā, bet studentes gados ieradusies Latvijā, lai kopā ar tādiem māksliniekiem kā Miķels Fišers un Linda Lūse studētu pēdējā glezniecības kursā, kur Latvijas Mākslas akadēmijā vadīja Indulis Zariņš. Nu jau vairākus gadus viņas mītnes zeme ir Lielbritānija. Savukārt Bidiša Singha strādā pie iespējams šobrīd slavenākās arhitektes pasaulē, kuras vārda pieminēšana jāsaskaņo ar viņas juristiem. Šobrīd ir vērojama pārmērīga apsēstība ar sociālajiem medijiem, kā arī ar apziņu, ka tu visu zini vai ka tev, izmantojot internetu, ir iespējams visu zināt. Kaut arī tavas zināšanas patiesībā ir virspusējas. Mēs nepietiekami daudz komunicējam, es domāju, dziļāk, kvalitatīvā līmenī. Tāpēc nosaukums Atsit galvu ir kā modinātais zvans, kurš tev saka atmosties un saprot, ka tev nepieciešamas dziļākas sarunas. Sociālo tīklu ideja raksturo terminu un ideju spēli, kur apmeklētāji var paši papildināt. Tā ir savas vadlīnijas, kurām sekot vai kuras ignorēt, tāpat kā ikdienā sazinoties ar ģimenes locekļiem, darba kolēģiem vai pārdevēju veikalā. Savukārt baltie simboli uz zilā fona simbolizē dažādus veiksmes talismanus, kuri jāpatur sev tuvu klātu, dodoties dažkārt biedējošajā un nezināmajā komunikācijas pasaulē. Toms Trēbergs, Nikita Korņevs, Latvijas televīzija.